Jā, tur ir pensato un savaitis internos, kai no tenei pas da wika i kanika pole varga, tu li tikrinton i kanika. Asta savaitis. Svenās tain uns galvas zmonjens, kas mazīlai Sven atrātvajīk būlai pastipai vargan, ka nekā sigītanam, ka kāgi astavīts zmonjens. Nu jā, nu šis mūsu un kādiem es trimēju savaitim, tās ir kādīgi askaļim tam, kādīgi kāpulai tās bija spriegāvums, bet virs no referīvums. I kādīgi tādā bija tītā. Nu jā, Gladis, Gladis. Gladis, askvaitēji tvajā kūzīnu. Tai stvijast vėl distans bando bilietų, nu kai nieka, distans pats labai, aha, kuo įtėjai maisi kruzin, nu, o, tu įmais, madli. Ja visus morāgam. Ā, ni turi kameran. Aha, okei. Nē, faktiski, kai... Veldi, tu mazi būtų kameran turėlai. Mazi inklautum kameran. Oh, izbėgums. Pabaigęs. Vidai tu au ibsenis vilinis? Iskvendel? Gladi. Iskvendel? Dvilini. Izvilinis. Ah, iz Vilinins? Da. Izvilinis, ja. Nu, tu esi kavidens vilinins, tai nubilai, nu, stazent li kvai bei, vilinins bei tulan kvai? O tu ką tik tebei ten... A, ką tik turėjai tebei ten gintų naujus senin adenus. Esi jūsans vilinins? Da. Ne, aš nika nebei vidavans. Nu, ja. Nu, ką vidan... Uzuka nas mai grazus Nu, egyvusis, pardon. ja, stadan tu En peismeni bei peisavuns esistan visan tetas ir kanika prasivuns, be tulsas nika eze jumans nebeik ir divuns. Nas mai travus, nu et finus, et finus, es tu ne pratsvei. Laban, laban, aha. Nie, aster vidai gajan. Ja. Velinins nebei vidavuns. O ką tai byli bus, kai vis tebei ten gimusi, a dar ne aš ten gimusi. Nu, tu esi gimusi. Sunt telefoną nas mėri. Tai šiandien Ingenas nevydė. Būtai, ne? Dar prietīkins un marant. Ah, au jā. Jā. Tenā stāvais nesi preiti nikai prēmās un vienu. Tegi z maranganas jau stāvais en kunaks garvan nikai stvī. Nu, tai tas substinu neatminiesi, kvei angatali. Asta argi stan marangan, anga kelis stan kilometrai. Vajadu, ko es būru meditin. Kaigi? Va. Būru meditin. Nei, per odinus nevaida, kas tas. Nu, mi stan. Būru meditin. Smēr. Pārmeļ. Izinā? No, var... A kaigi tie nuost bilietu? Poliski. Orneta. Digini vaidu. Kai vormdik. Aha. Nu, adri, is Elbingan stās jau keli kilometrai, 40 kilometrai is Elbingan. Aha, nu stada aizku, jā. Asmeri Prajantija Araikan Ergi Elbingan
Nu, dabar zurgi 30 minūtins prajāt, vai vat kaigi visādien. Mēs būt vai 40. Nī tūls. Zenti spārts Nitāļi, jā. A tad kā tenā dezinimais tven buvai pre tētians, jā? Jā, kvaļķībūs jātvērpam, bet kvaļķībūs i palīgs, vai nāvainā savaitnīt ir palīgs. A kaigi paprēstu un tenēsi, kaigi nekvē nepravērojēt, vai stvēn en malnīkis kan sādikan? Ten... Nu, mēs esmai telefoni būs izskaitina nieeitam šīm savaitim. A tēt mazīngi, jā? Tas mazīngi, nu, es tā jās tik arāns mēs tīpērgātās tā, nu, per būrais, tēt nemazīgi. Bet nu tu ni tu ridātu un Germāņu tēnē Kinderkart un Kinder Pai. Nu, es tā nevajadās, tā nenreizens tad buvai, kai kaigi spārts praveru, kai malnīkai eilai bija eilai angas, tā nenūt, kai videns papirans praveru iz poliklinikins angas detalis. Nu, nē, praveru. Stāmēs būt vai jau enskūlēji. Es jau neatminiesi. Jā. Nu, bet tik tu nebirs davans. Nekā ne turi būt vēmēnē pirmadīnēsi. Ir enskūlēji dīgēmē, tu mazī inkon alman bez izjātvēmē. Gerdot, mēs virt nejālīsies, a intoj, bet suvēt. Nu, teoriskai te tās, jā. Ten reizens mazi neeit, vai un reizens, nu, nespārts, ka vai tētīt neeit un skuļi, nu, tad mēs pārstāv mērīmai, nu, bet kā sagīt, un... Vai Andriks, tā būlē per desnes, tā ni policija mazi pareit, vai neprasīt, vai pasēr pagan mani? Nu, tad jau per ilgi praveru pastipai, ka neeilai, stādien jau mazi būt, vai jā. Mazi ir policija. Nu, tad, kaigi... Nu, nē, es bilai, mazi būtu vai zakavidin savaitin. Mēs... Nu, jā, pasdau. En pasdau man asanim, kādam tu beistvīs en alnam te natūrējus kuļņā. Na viskin priepos bīgusīs kuļņā. Kādi dēnās tāpēj? Savaitin? Nu, mazi būtu... Mazi būtu vai penkins en penkins dēnins. Praktiskai zurgis savaitin. Vēdēļ ik tu bilai, kai tu vis papekāvus, kai na visan šans lakcionis sebei imlai as kolagins, kolaginis, peisālai en kladins, tā vāvai, ni? No, māmas būtu... Turei, ka nika patau kintun, ka i kaikis, no, tenā virstan visan mukinikis. Stabēju, ka nika stavīdan, pamēnā. No, teoriskai mēs imus, es visan slaiskans. A dermeni, pirms reālai, nika nebējami sagīvs. Te, ter plāna ausis. Jā, stādien mēs prasti derīvusies, kaigi stāst bilī ten en elektroniskas mo žurnālu, kā en skūlēj tenai turi. Nes neatminējusi, anga mēs tadan prie Ivans bandāvusis, ka nekas sagīt un es tam skūlis, kan spauvīstins, anga nes neatminējusi. Kaigi anā, ka nekā bandāvusi. Adri, tu jau vajag labas intencijas, ik tu jau vajag, tu esi imus laisnas, tas jau ir kaigi... Jā, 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 jā. Stāvīts labs kvaits. Jā, labs, vajag labam kvaits. Jā, labs kvaits nemest un skūlin, dar labs kvaits dabar nezentli, ka es tā asta en izārvisku visan, tad kaigi turīlai būtvai. Adar jau eina vidon, nu, stavīts bandāsinis visam izpilnintum, kaigi praveru. Nu, bandāsinis stāst jau labam.
Ja, tu ne va killa it in an in dan stand tot di bili like I know other dia mas as mai di bosi slau. Ja. Mhm. Ah. La vida situación y pensábamos mene y Maylin, Ains, Tren, doctoros y filologis con facultati, vas, vios, turnimos la acción y за prusis con pirin на facultati, на universitat. Tu es за ковида на университете, ¿no es? No, torna с университет. Ah, Юсен. Да, он турна с университет, он бирин, sta as per is vina taunas is per araikan ja as vis bilievus as a prosis kan bili pagis ader tan subs as li is kvendau kat stans doktorstvi is turnas universitat aha be katan skuiti kai tu skaitam ni kai as empirzan stavidan lakcionin, ez e plus skambin, be kaj segilaj stabilan varstatas. Asta, kajgi per kovidan kursan, per lingvistiskan, anga per ka? Nu, sta, as i kajgi filologia, filologia. A dar tan subs... Tan subs este poliskas filologijas, nun kavits... Ja. Adestas per studentis, kavidai per javus, is mukintus i poliskan bilis tvina fakultat. Is vina tautas. Vestvenas prafumas, kaj tenei ez esta vidan zvaja tu. Virs digi kanika mukinus ize kašubiskan bilin, vajda tu. Ja. Neziskan basingi ez esta vidan slokalis. Ve vida tu prusis kan bilit ne didi kvai kai ajnus po kilu lai. No, ka tu meri? No, labai, labai, as vis pagata vidu, ka ta prezentacioni vis kanika bilimus, kai ostvi as virdeina internetu, kai as krucis ka